Apmēram pusotru stundu šodien ilga pirmā tiesas sēde Justīnes Reinikovas slepkavības lietā. Policijas konvoja mašīna piebraukusi pie pašām durvīm, apsūdzētie tajā iesēžas kopā dažu sekundžu laikā. Kā bezpalīdzīga bērna tēvs un pamāte varēja paveikt šaušalīgo noziegumu? Par lietas apstākļiem sīkāk nestāsta ne tiesa, ne prokuratūra, ne advokāti. Šķēršļus raitai iztiesāšanai neviena no iesaistītajām pusēm gan neredz. Drošības līdzekli apcietinājumu nav plānots mainīt. Viņa būs ieslodzījuma vieta, jā, cietuma, Ilgucēma cietuma, Daugupieļa cietuma, un nākamajā sēdē viņa būs atpietusi tiesas sēdē. Spriedums būs augustā vai septembrī, prognozējas Andras Reinikovas advokāts. Prokuratūra saka, ka ieplānotas 10 tiesas sēdes, bet vēl nav skaidri zināms, vai nevajadzēs vēl, vai arī liecinieki tiesas sēdes nekavēs. Negribētos kaut ko pārsteidzīgi apgalvot, kā mēs šogad varam sagaidīt pirmās instances tiesas spriedumu vai vēlāk. Nākamā tiesas sēde ieplānota pēc nepilna mēneša. Arī tā aizslēgtām durvīm. Ne tikai mirusī bija, bet arī atsevišķi liecinieki joprojām ir nepilngadīgi. Viņa vēl ir arī māte vēl citiem nepilngadīgiem bērniem. Kā ir šajā laikā, tad viņai kaut kāda saskarsme? Bez komentāriem. Apsūdzēto bērni atrodas radinieku aizgādībā. Ģimenes māja Rogaukā ir tukša. Mājā pretēs gads, kopš meiteni tur sāka plaši meklēt, jo uzskatīja, viņa ir apmaldījusies. Sākumā meklēja vietējie, pēcāk apkārtnes mežus un laukus pārmeklēja simtiem cilvēku no visas Latvijas. Izmantoja arī helikopterus. To, ka meitene pazudusi, pirmais apgalvoja tēvs. Tika izdalīti no lietas materiāliem materiāli, kas attiecas tieši par šo izsaukumu policijas un meklēšanas darbiem, un nosūtīti attiecībā šī jautājuma izlemšanai administratīvā procesa ietvaros. Valsts policijā informē, ka par nepatiesu izsaukumu Reinikovs novembrī sodīts administratīvi. Par prasīto sodu krimināllietā prokuratūra vēl lems. Bargākais sods par slepkavību pastiprinošos apstākļos ir mūža ieslodzījums. Dīnie Jimļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.